Čau visiem! Šodien būs neparasts video, jo mēs iesim testēsim apavus, pārgājienu apavus. Un lūk, man vecās vaudas zābaki, kas ir savu nokalpojuši un līmēti un 8 gadus godam turējās. Un bija tā kā pienācis laiks pirkt jaunus. Un lasot fórumus, es uzgāju to, ka ļoti daudzi trekingotāji un ceļotāji, kas daudz kaut kur ceļoja, izmanto lūk šādus apavus. Trail runnerus, tā saucamos, kur var skriet pa mežu. Un šitie nav tieši trail runneri, bet arī viņam vibrāna zoles. Un šitie tā kā ūdens apavi, kas domā tam, lai tu vari viņiem ceļojot, ar viņiem iziet ātri ūdens, kaut kāds upes jāšķirso vai ko, un tu to ar šitādiem apaviem taisīt. Viņi ir ļoti ērti, bet es nezinu, kā ir mūsu apstākļos, kad ir +5 un 0, kā ir ar viņiem iet pārgājienos. Jo es vienmēr esmu gājis ar šitādiem. Mēs jums pārbaudīsim, man vajag iziet tagad testa gājienu, jo drīz nākamnedēļ man ir lielais pārgājiens, un man ir jāsaprot, ar kādiem apaviem iet vai kaut kā mēģināt nodot un salīmēt šos un kaut kā ar viņiem pāriet, vai arī izmantot šos, jo es esmu nobriedis iet ar tādām botiņām. Viņus apliešu ar ūdeni, iesim caur purvu, caur ūdeņam, visu skatīsimies, vai kājām ir silts, cik ir ērti, un 15 km noiešu un apstīšos, vai šie apavi ir piemēroti. Tātad man ir virsū parastās trekinga zeķes, tad es velku šitos brīnumus, kuriem cauri visi iet ūdens, bahilas uzvilkšu, un līdzi man vēl ir 2 zeķes, gribu patestēt dažādus tā kā lajerus, slāņu zeķu siltumam. Es nezinu, kā viņas būs, uzreiz ar šlangu tūlīt apliesim, lai ir slapši visi. Lasīju, ka var vilkt pa virsu šitām zeķiem vilnas zeķes, tad ir +- silts. Un vēl man ir neoprāna zeķes, kurām arī ir pavisam gribās silts, tad var uzvilkt pa virsu šitām neoprāna zeķes. Un mugursoma 14 kg, +- līdzīgas svars būs lielai pārgājienai, lai redzētu, kādas lodes tur šitāds te komplektiņš. Un ko? Aiziet. Pirmie iespaidi, ka kājai ir rīktīgi ērti. Zābakā viņa tā kā ieslodzīta. Te viņa tā kā brīvībā. Vienīgais, ka ir mitrums, slapšs. Un siltums pagaidām nav tik daudz, cik gribētos. Tīt vilnas zeķu uzvilksim, redzēsim. Jo es nezinu, kā ir, kad noeja 20-25 km, kas notiek ar pēdu. Pagaidām ir tāda sajūta, ka ļoti, ļoti labi, jo viss tur ir maksimāli ērtākie apavi, kādi vien var būt. Mitrumus mežā iesim cauri, iesim pavazāties. Nu jā, smagumu jūt, bet šitie ir ūdens zābaki. Tas nozīmē, ka ūdens no viņiem iziet maksimāli ātri, cik vien no zābaka var iziet. Nu, botas, zābaki. Un augstums arī baigi jūtams, kad iet caur to ūdeni. Tās kaut kur piesēdīšu, uzvilkšu vilnas zeķes, un tad testēsim jau ar viņām. Ziniet, kas brīvība tāda reālā, ka tev nav jāuztraucās, ka tev būs slapjas kājas. Viņas tev būs slapjas 100%. Un kad ar tiem zābakiem, Gore-Texiem vai ūdens izturīgiem ej, tur lēkā, tu pa to mežu tur tā kā zaķis uzmanies, lai neiekristu kaut kur nesaslapinātu. Bet beigās viņas tev tāpat ir slapjas, ja tev nav pilnīgi jauni zābaki. Un ja Gore-Texiem un ūdens izturīgajiem zābakiem ir tā, ka viņi tur 2, maksimums 3 pārgājienus, kam ir jauni un viss, un pēc tam viņi tāpat lēšas no mitruma. Lai ko tu tur darītu, tāpat būs slapjas kājas. Un šitien atkal es eju, es zinu, ka man būs slapjas kājas, ar visur iet, to nav smadzenēs tas stress. Prāts ir brīvs no šitā visa pasākuma, un tu vairāk izbaudi.
Un arī daudzreiz ērtāk, viegli viss tāds tavu kāja. Kaut arī viņi ir slapji, bet viņi jūtās ļoti labi un komfortabli. Pagaidām. Tā, rekur. Tā es vilkšu zeķes un uzreiz arī izmauksim par riktīgo slapjot cauri ar vilnenēm arī. Tā, loģiski, re? Viss ir slapš. Kāds ir pats apaus? Apaus īstenībā ir diezgan savs. Šitā virsējā kārtiņa ir mitra loģiski, bet pat zola visi tādi diezgan pasausa. Vēlkam otro slāni, kuram jānodrošina siltums. Un man viņi nebija, uz atlaidēm bija tikai 46. izmērs, man ir 44. Ar to 2 izmēri pa lielu, bet nejūtu tos. Tieši otrādi, kur te man pirksts, šitā daļa brīva un viss ļoti forši staigā tur. Labi jūtās kā iekšā, ļoti ērti. Ar to, ar vilnas zeķiem, tas nekas, ka man tur baigi palielinās, jo man tieši laikā uzreiz būs vēl labāk. Viss sēdēs. Viss ļoti ērti, viegli uzvilkt, viegli novilkt. Nav jāčakrējas kā ar tiem zābakiem. Tā, ko, aiziet. Labā! Kājām uzreiz silts. Redzēsim līdās, iesim caur ūdeņiem. Un kā būs tad? Aiziet ūdenī. Vilna zeķītas siltas. Tā. Jā. Augstumu jūt, bet ne tik ļoti. Augstums vairs nav tik ļoti jūtams, tu jūti, ka ūdenī ej. Jūtu, ka ieej ūdenī. Kājas arī smagāks, un zeķis arī svaru kaut kādu ūdens paņemt. Drusku. Bet siltumiņš tagad vēl uzsilst, kamēr vēl pēc tā augstuma jāiejās. Pilnīgi. Jā. Es uzspiežu. Man mitrums. Es uzspiežu rikti stingrāk, man mitrums lido ārā no apava. Ar zābakiem nav iespējams tas. Un tad, teiksim, pieņemam, mēs izgājām caur slapjo mežu. Ne jau visu laiku vai pa to mitrumu, vai pa pūru, vai pa kuriem. Tālāk tas sākās kaut kāds tāds plus-mínus normāls ceļš. Un tur es tagad jūtos ļoti labi, silti. Vilna zeķi tomēr dod savu labumiņu, mikroklimatiņš veidojās. Tagad ir +8, +7. Priekš šitādiem apstākļiem vilna zeķi vairs neko nevajag. Pamatslānis, vilna zeķi, apaus šitais. 14 kg uz plecos vispār nejūt. Ar zābakiem viņi vairāk jūtams. Tagad es saprotu, ka pēc liekas svars uzreiz tie kilogrami nāk klāt pie mugursomas. Kājas viegli cilājās. Redzēšu, kādā stāvoklī būs kājas pēc tiem 5-14 km. 3 stundu iešanas, kā viņas būs. Vai viņas būs tādas kā komfortablas. Kad tu sāc iet pārgājienos, tad tur sastāsta, ka vajag Gore-Texus, ūdens aizsardzības, augstos zābakus, lai tur potīte neizmežģi, vēl kaut ko. Un tad tu to visu mūžu savu veji tiem zābakiem, un maz nezinu, ka ir alternatīvas šitādas. Pāriet ir grūti, jo ir bailes no tām slapjām kājām. Bailes, ka potīte var izmežģīt. Īstenībā, ja tu viņu staigā un trenē kāju, tad jau labāk viņi ir satrenēti, tad mazāk iespēja izmežģīs nekā zābakā, ka viņi netrenējās. Un bailes no tā ūdens, no slapjām kājām. Bet, kā rāda prakse, kājas tāpat būs slapjas, arī zābakos. Ja tu taču nepirks katru sezonu jaunus zābakus, lai ietu tajā pārgājienā. Plus vieglāk iet, jo ir svars mazāk daudzreiz. Un kāja brīvāk jūtās elpo. Pa īstam elpo. Jā, zābakos kājas tāpat būs slapjas, bet tur ir tā problēma, ka tas mitrums neiet ārā. Un tev viņas ir slapjas visu laiku. Un, lai tur nomaini zeķi, tev tāpat būs slapjas. Un arī, ja tev viņas nelaiž cauri to mitrumu, tad sasīst tā kāja un tas sviedri neiziet ārā tik ātri, cik tas membrāna ļauj vai āda ļauj izvadīt. Zato tev tāpat ir piesvīdusi mitra kāja, smagā zābakā,
kuru tu nevari izžāvēt, nav iespējams, tu sanāk visu laiku ies ar slapju. Un viņš nav tik ērts kā šīs botiņas. Tu nevari viņas atputināt katrā apstāšanās reizē. Te, teiksim, es varu novilkt viņas, nezinu, 5 sekundžu laikā, un es jau atputinu kājas ar zābaku, to nevar izdarīt. Un ko vēl? Vēl šitādās botiņās, trail runneros, ir tas, ka, teiksim, ja saulīt uzspīd vai siltākā laikā, viņas uzreiz izžūst, tad principā ir jau savs kājas. Un šitajās ir tā, ka mitrums taiku ārā. Tavs kājas siltums palīdz mitrumam pazust. Pārāk silti palika kājām. Drusku jātaisina, vajadzēja attaisināt. Tā iziesim kādu mazu gabaliņu pa purvu. Jā, pa purvu var būs jāiet. Wow! Tagad jau vispār man tās kājas. Tieši otrādi, tas ūdentiņš tāds foršs vēsumiņu rada patīkamu. Es nezinu, man neredz. Nu ko, man palikuši kaut 5-4 kilometri. Tad skatīšos, kas ir ar kājiņām. Pie reizi uzlikšu tos neoprēnu zeķis, lai saprastu, kā ar viņām iet. Pa grandu ceļiem riktīgi superīgi, mīksti, nesit. Tā forši iet, riktīgi patīk, salīdzinot ar zābekiem, pa grandu ceļu nav vispār superīgi, ar šitiem pavisam citu lietu. Ko, ņemšu nost. Skatīsimies. Jā, ir īstenībā karsts. Ap. Tāds pussauss. Es kādu pēdējās stundu neesmu slapinājis. Kā kājas izskatās? Visu kārtībā. Kājas elpo, kur svīst ārā, un līdz ar to viņas nepaliek tādas baltas. Tā kā, ja būtu botās, teiksim, ar mitrs, viņas bitus būtu baltas. Tādas. Te viņas ir ok. Jā, ir mitri viņš. Tā, paņemsim neoprēnu zeķi. Kā ar neoprēnu zeķi, līdz pārbaudīsim. Silts, savs, liekās, redzēsim. Ejot pa ūdeni, neoprēnu zeķes vispār nejūt. Silts ir maigi minimāli augsts, bet ir tā silts diezgan. Tagad arī uzreiz jau ir komforts. Nezinu, kā viņš iztveiko labi caur neoprēnu. Un, kad noiek kādu gabaliņu, cik ir tad kājām komfortabli. Jā, pēdiņi ir tāda jūtīga, bet ejot arī ar citiem apaviem, ar parastiem apaviem, noejot tos 14 kilometrus. Ja viņi paliek mitri, tad arī parastajos apavos pēdiņi būtu ļoti jūtīgi. Pieraksties manam kanālam, ja to vēl neesi izdarījis, un komentāros ierakst varbūt savus interesējušos jautājumus vai kādu savu pieredzīti, kas man varbūt varētu noderīt saistībā ar apaviem, pārējiem apaviem. Un savu galā verdiktu, kā tad ir, un vai es izmantošu šādus apavus turpmāk, es pagaidīšu lielo pārgājienu, iztaisīšu riktīgo pārbaudījumu šiem apaviem 60 km ar riktīgo svaru un pa dažādiem virsmām un 3 dienu pārgājiens. Tad arī es zināšu, kā būs, jo ērtuma ziņā bija viss super, bet pēc tam 14 km pēdas bija diezgan jūtīgas. Un es nezinu, kā tas viss izpaudīsies 60 km, 70 km lielā maršrutā, vai tur būs tūzas, nebūs tūzas, noiešu, neiešu. Un tad arī pēc tā, jo es izteikšu droši vien gala video, kur es visu pastāstīšu par pret un tā tālāk. Pagaidām lūk šāds video. Pieraksties manam kanālam un neaizmirst par zvaniņu, un lai tev superīgs ir šis novembris, Latvijas patriotismu mēnesis, un neskumst, kā ārā ir tāds bedīgs laiks, ej ārā pārgājienos, priecājies, dedz svecītes, kurina ugunskurus, ēd saldumus, dzer tēju.
Dari visu, kas tev uzlabo garastāvokli. Ar tevi bija Alans M. Guru un mans kanāls Alans M. Guru. Tiekamies nākamajā video. Paldies, ka noskatījies, lai to viss ir jauki. Super un atā. Labi, čau.